Skolēni pārāk maz zina par informācijas tehnoloģijām, tā uzskata informātikas skolotāji. Pedagogi skaidro, ka jaunieši plaši lieto dators, taču par to uzbūvi zina vāji, tāpēc informātika jāmāc krietni agrāk, jau no otrās klases. Tam piekrīt arī augstskola pārstāvi, kur jaunieši vājo zināšanu dēļ spiesti pēc pirmā kursa atskaitīt teju pusi jauno studentu. Turpina Kārlis Kristapsons. Reti kurš bērns un it sevišķi jau skolas vecumā nelieto kādu informācijas un komunikācijas tehnoloģiju, taču kā tā darbojas un kāda ir programmētāja loma tajā visā, zina jau krietni mazāk bērnu. Pašlaik informātika skolās māca tikai no 5. Līdz 7. Klasē, kad skolēni jau sen iepazinušies ar datoriem. Pedagogi uzskata, ka informātika jāmāca krietni agrāk, piemēram, jau no 2. Klases. Mums jāiedod priekšstats par to, kas ir tieši informācija tehnoloģijas padziļināt, lai varbūt pēc 9. Klases viņš varētu izvēlēties arodu skolas un mācīties tālāk konkrēti šajā sfērā. Tātad arī tur ir jābūt kāds neliels priekšstats, lai nebūtu pēc 9. Klases aizejot uz kādu arodu skolu vilšanās, ka izrādās informācija tehnoloģijas vai programmētājs, datorsistēmu tehniķis ir kaut kas pilnīgi savādāks, nevis tas, ko viņam stāstīja skolā. Lai arī ir atsevišķi skolēni, kuri pasaules informātikas olimpiādēs iegūst vadošas vietas, vidējais zināšana līmenis skolās ir vājš. To ļoti labi redz Rīgas Tehniskās universitātes pasniedzēji, kuriem jānodarbojas ar jauno studentu masveida atskaitīšanu. Pēc pirmā kursa mums praktiski paliek nedaudz vairāk par pusi no tiem, kurus esam uzņēmuši. Un iemesli tam ir dažādi. Galvenais iemesls ir patiešām nesekmība, nespēja, teiksim, turēt līdz tam režīmam, ko prasa Tehniskajā universitātē. Pamatskolā tikai 2 mācību gadus māca informātiku no 5. Līdz 7. Klasei. Pēc tam informātika atsākas tikai vidusskolā, kad jau viss aizmirsies, norāda universitātes pārstāvis. Informātikas skolotāji pēc tikšanās šonedēļ pieņēma rezolūciju, kurā aicina izglītības ministriju ņemt vērā viņu priekšlikumus. Ministrijas speciālista norāda, ka viņu iecere ir krietni mūsdienīgāka nekā informātikas skolotājiem. Katru jaunu lietu apgūt kā atsevišķu mācību priekšmetu, tas jau ir iepriekšējais gadsimts, tas nav 21. Gadsimta risinājums. Ministrijā iecerēts, ka apieties ar datoru bērni varētu mācīties jau no pirmsskolas un pamatskolā turpināt praktiski darbojoties ar informācijas tehnoloģijām, ieintegrējot tās citos mācību priekšmetos. Savukārt, ja kādam būs padziļināta interese par datoriem, tad to varētu apgūt atsevišķi. Ja mēs runājam par programmēšanu kā īpašu veidu, ko mācās, tad tas noteikti varētu būt vecāko pamatskolas klašu, īpaši izvēlēts kurs, bet ne obligāts visiem. Informātikas skolotājs šaubās, vai ministrijas budžets spēs katru skolēnu apgādāt ar datoru teju katrā mācību klasē. Ministrijā uz to atbild, ka tam ir domāti īpaši Eiropas struktūra fondi. Reālas izmaiņas skolās varētu sākties pēc 3 gadiem. Kārlis Kristapsons, Andris Jasinskis, LNT. Apmēram pustonu smags